kā speciālistei. Tīri virsrakstu līmenī izlasot, piemēram, ka brīvās cīņas cīkstone 4 mēnešus pēc dzemdībām izcīna bronzas medaļu Eiropas čempionātā, vai biatlonisti atgriežas sacensību apritē 2 mēnešus pēc dzemdībām. Kas ir tās pirmās emocijas, kas tev kā speciālisti uzrunā, raisās, rada jautājumus? Man uzreiz ir tāda klusa lūkšana pie sevis. Es ļoti ceru, ka ir izvērtēti visi parametri, kas attiecās uz ķermeņa muskultūras funkcijām, tā skaitā arī iegurņi, kas ir mantēm, iegurņu pamatni, un ka tur nav nekāda traucējuma, ka tur viss ir kārtībā, ka nu, no šīs puses, no fiziskās, viss ir ļoti labi. Tas ir tas, par ko es pirmais padomāju, bet tādas bažas man vienmēr to dzirdot ir, bet es tā kā ļoti, ļoti liela cerība, ka tur viss kārtībā, nu, nedaudz liekas, ka tas ir par ātru no manas puses, bet iespējams, ka, nu, man grūti, es neredzu visu to lauku, bet tādas pirmās emocijas viennozīmīgi ir tādas, nu, cerams, ka tur viss ir ļoti, ļoti labi, un viss ir pārbaudīts, un viss ir, nu, tā kā ļoti sievietē draudzīgi, nā, sportistē un sievietē veselīgi atgriešanās sportā, nu, tā, bet, nu, tāds bažas man ir iekšējais, es višķiņ, nu, tā, sastingstu nedaudz, tā kā liekas tāds, es ļoti ceru. Cik daudz kāds par to runā vispār ar sievietēm, sportistēm Latvijā? Sportistēm varbūt tieši nerunā tik, nu, jā, tik sīki un specifiski, bet es pati gāju jau sākumā visādus kursus, gan lai sagatavotos dzemdībām, lai arī pēc tam uzsūktos vingrinājumus, bet pēc dzemdībām nāk fizioterapeita, ko es biju patīkami pārsteigt, un dod jau tos pirmos vingrinājumus, kuri palīdz saku, atkal savilt apakaļ to ķermeni, bet kā tu minēji, es domāju, ka tas būtu ļoti vērtīgi un noderīgi, kaut gan mums nav tik daudz tādu tieši iedzīvotāju ziņā, varbūt tās sportistes, ne jau tā, ka viņas nepaliek stāvoklī vai paliek stāvoklī, bet tas nav tik aktuāli, es pieņemu varbūt Latvijā, bet varbūt skļūdos. Bet manuprāt, vienalga, vai tās ir 10 vai 100 vai 1000, tāpat vajadzētu tieši sportistēm palīdzēt ievirzīties apakaļ kaut kādam speciālistam. Bet man liekas, ka jāsaprot, ka sportists visu laiku ir dzīvojuši ikdienā tajā, un mūsu ķermenis jau ir pielāgojies kaut kā tajai slodzē un adaptējies, tāpēc mums tas arī ir dopamīns un tāda ļoti liela atkarība. Mēs jau atkal gribam lekt iekšā tajā mūsu rutīnā, kas ir mūsu darbs. Jā. Bet, nu jā, tad viens ir fizioterapeits klasiskais, bet tieši tāds, kurš varētu, nu es neticu, ka ikstens, nu es pieļauju, ka viņš ko zina kaut kādas lietas, jā, bet ir kaut kādas speciālas, kas tam fokusējas, viņš vienkārši nav piesaistīts šobrīd olimpiskajai vienībai vai sporta komandām, jā, tas ir tik tu pati meklē. Jā, bet tas būtu ļoti, man liekas, noderīgi, un tad arī varbūt tieši iedrošinātu tās sportistas radītos bērniņus nepēc karjeras un ātrāk, un viņi zinātu, ka ir šī atbalsta persona, kas var viņus sagatavot, viņus tā labi, jā. Nu, tā kā es saprotu, ko tas nozīmē, ko man sagaidīt no sava ķermeņa, bet šeit ir persona, un es varēšu ar viņu sadarboties, un viņam palīdzēs, vai viņš palīdzēs nonākt tur, kur es biju iepriekš, vai vēl labākā kondīcijā. Vai tev bija daudz sievietes, no kurām prasīt padomus, kā tas ir sportistas, kas, kā būs, kā ķermenis mainīsies, kā ķermenis reaģēs uz slodzēm, pēc tam cik grūti būs dabūt savu formu, kāda bija pirms bērna? Jā, bija dažas sportistas, ar kurām es apspriedos nedaudz un pat sakritu tā, ka pēc pateicoties droši vien Instagram algoritmiem un vēl kaut kur man arī sanāca pamanīt arī vairākas no citiem sporta veidiem top sportistus, kurus arī tieši arī uz rudens pusi gaidīja mazos, tā ka aprunājos jā, gan ar dažām top riteņbraucējām, gan vieglatlētēm, bet jā, nu tā pieeja bija stipri līdzīga, tā ka tas bija tāds mierinājums, ka mēs jā, esam vairāk vai mazāk pareizo ceļu izvēlējušies un tāpat tās galvenais, jo vienmēr ir skatīties savus sajūtas un otra pieredze tā simtprocentīgi, tu nekad neieliks.
Par sportistiem, tā, mana pieredze tādām augsta līmeņa sportistiem, kas meklētu nu, to novērtēšanu, teiksim, kaut kādu akceptu atgriezties sportā, es teiktu, nav liela. Tieši pie manis nākušas, bet ir sievietes, kurām patīk augsta intensitātes sports, kuras nav, teiksim, tā augsta sasnieguma sportā, bet vienkārši tāda hobija līmenī, bet kurām patīk augsta intensitāte, crossfits, liela svara celšana. Un jā, viņas nāk un meklē, teiksim, tādu akceptu, vai es varu tagad sākt celt tos svarus, jo ļoti arī gribās pēc dzemdībām. Sievietēm, nu, tīpaši tās, kuras ir tajā lielajā, nu, tādā aktīvā sportā, tas ir arī par to psiholoģisko stāvokli, tas ir arī par to, ka, nu, ir kaut kādā, nu, es negribu teikt, ka sliktā ziņā tāda atkarība no sporta, bet tas ir tāds, nu, dzīvesveids. Un jā, tad nāk, man prasa to akceptu vai es drīkstu. Nu, tad manas, jā, kaut kāds izvērtējums, novērtējot muskultūras funkcionalitāti, vēdera priekšējās sienas funkcionalitāti pie slodzēm. Un kopumā, kas notiek ar to spiedienu sadalu, vai tas ir, nu, adekvāti tiek regulēts pie slodzēm. Un jā, tad ir vai no akcepts, ir vēl arī tādi muskuskeletālie testi, kurus arī var veikt, vai to var veikt arī, nu, fizioterapeiti, kas vairāk ar muskuskeletālajā sistēmu strādā. Un tad izvērtējot, jā, tad ir vai nu zaļā gaisma, vai arī pagaidam nedaudz, izdaram to un to, un paesam šajā rehabilitācijā, kas ir ieguļņa veselībai. Un tad varbūt, nu, nedaudz tā pakāpeniski. Dažreiz nākas viņas arī pabremzēt, jo gribas jau uzreiz, un gribas daudz lekt un smagas svaras un tā. Bet, nu, mēs redzam, kad ir kaut kādi, no savas puses, mēs redzam, kad ir tā funkcionālā kapacitāte vēl atjaunojas vai ir samazināta. Un tad skatāmies, kas vēl var pabalstīt to sievieti, vai tā ir kāda specializēta veļa. Un arī, kas vēl ir jāņem vērā tajā pēcdzemdību periodā, tas nav tikai par muskuļiem, tas nav tikai, tas ir viens, ja, par to funkcionalitāti, par to spēju to slodzi izturēt, arī, nu, tāda izturība, bet arī jāņem vērā tādi faktori kā miegs, enerģijas deficīts, tāda, kas atjaunošanos ietekmē krūts barošana, ja, nu, kopumā tāds liels slodzi ķermenim, tas bērniņiem ienākšana, kopšana, kas, nu, arī, nu, jāskatās tādā, nu, nu, kopējais tā bilde, un lai neiedzīvotos arī tādā lietā kā relatīvais enerģijas deficīts, ja bred, varbūt ir dzirdēts, un māmiņām pēcdzemdību periodā, un tīpaši, jā, varbūt augstākā sportā, lielāk, nu, lielākas slodzes sportā ir, nu, lielāki riski tajā iedzīvoties, un tur jau arī tā ietekme uz to ķermeni, varbūt, nu, uz ķermeni funkcijām arī. Vai tev bija daudz padomu devējies, kas ar līdzīgu pieredzi varēja pastāstīt par atgriešanos, par savienošanu vai Latvijā vai ārzemēs? Kā tu gatavojies tam? Jā, es izprašņāju dažas spēlētājas, bet man kaut kā bija iekšā tā pārliecība par atgriešanos, ka tas būs iespējams noteikti, un kā jau arī ir zināms, ka tad ir tāda lielāka jauda atgriežoties, un pat ir labāki sasniegumi, labāk jūties fiziski un arī mentāli, tāpēc, ka dzīvē pamainās vērtības un tu aizie uz darbu, izdara savas lietas, bet tu nāc mājās un tev šeit ir tāds prieka piepildījums pilnīgi citādāks. Tu arī tik ļoti nekoncentrējos kaut kādām situācijām vai kas neizdevās, jo vienkārši tā nav visa dzīve, bet tā ir liela dzīves daļa, bet noteikti nav visa dzīve. Un varbūt ne par to tik ļoti, kā es atgrieztos un ko man vajag darīt ar sevi pēc tā bērniņa, bet vairāk par tām dzemdībām noteikti izprašņāju kaut ko, bet tāpat nekad nebūs vienādas situācijas dzīvē. Nekādā situācijā nebūs vienāda situācija jebkuram cilvēkam. Tā kā, bet, nu, kaut ko jau man gribējās uzzināt, jā. Te ir jāsās ļoti individuāli, bet noteikti tas pirmais, ko gribas izcelt, ka ir tāds termins kā ceturtais trimestris. Tas nozīmē, ka ir vēl 3 mēneši, kas ir tas agrīnais atjaunošanās periods sievietē. Protams, ir kaut kādi individuāli faktori, un mēs skatāmies, ka tas realitātē ir kādi 3 līdz 6 mēneši, un dažreiz arī ilgāk, tas atkarīgs arī no dzemdību veida, no tām piedzīvotajām
varbūt kaut kādām intervencijām un kaut kādiem sarežģījumiem, arī tas ietekmē. Bet kopumā mēs skatāmies, nu, vismaz tie 3 mēneši būtu tas agrīnais atjaunošanās periods, kas, protams, nenozīmē, ka jāguļ gultā un jāgaita, ka nozvanīs tie 3 mēneši, bet tas ir tāds laiks, lai sadziedētos, jo tad, kad mēs runājam par kaut kādu pēctraumu rehabilitāciju, tīpaši sportā, nu, visiem ir skaidrs, ka tad ir vajadzīga tā rehabilitācija pēc tam, bet pēc dzemdībām īsti par to tā nerunā varbūt, vai runā maz vai nepietiekoši līdz šim. Kas būtu tie jūs padomi sportistēm, kas plāno kļūt par mamām un tās, kuras tikko ir kļuvušas par mamām? Viens ir komandu vai privātie vai olimpiskās vienības fizioterapeiti, kas iespējams pa sieviešu līniju kaut kādas specifiskas lietas stāsta, vai tomēr sportistēm būtu jāmeklē vēl papildu speciālisti, kas, nu, pa iegurni, piemēram, var pastāstīt? Jā, nu, netik sen Latvijā pasaulē jau gana sen, vairākus 10 gadus, 30 gadus un pat vairāk. Un Latvijā kādus 3 gadus atpakaļ tika dibināta fizioterapijā tāda apakšgrupa, kas specializējās tieši uz šo sieviešu veselību un tieši uz ieguņu pamatnes veselību. Tā ar viņu saucās ieguņu pamatnes veselības apakšgrupa. Un šajā jomā arī tad pagājušajā gadā un šogad ir vairākas apmācības, kas arī tad izglīto un tā, teiksim, nišē tos fizioterapeitus, kas tad var specializēties un arī, nu, teiksim, tādi kompetenti un specializēti tieši sievietes veselībā par pēcdzemdību periodu un arī par šo ieguriņā veselību, ieguriņu pamatnes veselību. Un, nu, es personīgi arī redzu, ka te ir tāda brīnišķīga sadarbība, kur iet šie sporta fizioterapeiti, treneri, un ir sava vieta un artava arī šim te ieguriņā, jeb sievietes veselības fizioterapeitam, kurš tad var savas kompetences ietvaros izvērtēt to veselības stāvokli un to gatavību atgriezties pēc dzemdībām sportā un ir tīpaši augsts intensitātes sportā, kas varbūt ietver kādus triecienu elementus vai ir, nu, kā tāds augsta līmeņa sports. Vai ir novērotas kaut kādas tipiskākās kļūdas uzreiz, ko sievietes varbūt dara, īpaši sportists vai tādas, kas ir amatieris sportists, kas visu laiku ikdienā mīl arī sportot, kas būtu tās lietas, no kā izvairīties? Nu, jā, nu redzam, ka dzemdības kā tādas un arī pati grūtniecība ir liela slodze sievietes ķermenim un arī ieguņiem un ieguņu pamatnēm un var attīstīties dažādas arī šīs te disfunkcijas, tā var teikt, kas var būt īslaicīgas vai ilgstošākas un, kā piemēram, nesaturēšana, noslīdējuma, kaut sāpes iegurnī un, ja ir kaut kādi šādi simptomi, tad tomēr būtu svarīgi izvērtēt, vai sieviete ir gatava atgriezties tādā augstākas intensitātes sportā un tas, ko mēs redzam arī, ka dažreiz viņas to dara arī tāpēc, ka ļoti, ļoti patīk tas sports un gribas tajā sportā arī atgriezties, ja runā par sievietēm, kurām tas ir hobijs, protams, ja tas ir darbs, tas ir vēl savādāk. Tad, kas būtu svarīgi izvērtēt, vai sieviete ir gatava konkrētai slodzei, vai viņi to var darīt. Un, jā, un tas, ko es redzu, ka dažreiz varbūt izdara par daudz, ka varbūt par ātru uzsāk un pārāk liela slodze. Tad viens par ātru, un otrs ir pārāk liela slodze sievietes ķermenim, kad kurš vēl nav atjaunojies. Nu, viņai jāiekustās tikai pamazām. Viņa tagad tikai sāk kaut cik tos fiziskos treniņus pildīt. Normālā līmenī, nevis savās labākajos formās, bet vismaz kaut kādus uzdevumus, kaut kādus momentus, ko liki kādreiz, tos jau vismaz var izpildīt. Jo pirms mēneša bija tā, kad kaut ko astāk iedēju, pilnīgi varēja redzēt, ka cilvēks pilnīgi brūk. Un tad tikai fizioterapijas vingrinājumi. Attieksme viņai uz treniņiem nav mainījušas. Ne pirms otrā, ne pēc otrā. Vienīgi, protams, pēc otrā bērna tās iespējas ir krietni
savādākas. Jau ar pirmo mēs jau izgājām cauri, tas, kad, jā, kad bija sarunājumi pirms treniņa desmitos. Bet nu, tu jau nezini, tev bērns piecelsies, nepiecelsies, paēdīs, nepaēdīs, sevišķi ar zīdeņiem. Kad jau bērns paaudzēs, tad jau tur visi skaidrs var iet režīmā un plānot. Bet kamēr bērnam tas vecums, kad viņš ir zīdenis, es vienkārši kā treneris sēžu un gaidu. Es zinu, ka man tas treniņš ir no 8 līdz 12. Un tad periodu es gaidu signālu, kad paziņo, varu braukt, un tad tiekamies treniņā. Ārmans ļoti pielāgojas grafikam. Tagad ar otro bērnu varbūt ir mazliet vieglāk prognozēt, kā bērns pačuč. Bet ar pirmo bērnu, jā, es tiešām atceros, ka Ārmans spāringi partneri sēdēja mašīnā un gaidīja, kad es uzrakstu visu, pēc 15 minūtēm tiekamies tur zālē. Tā kā jā, bērns pamostas, un tagad ir tāds periods, kad divu stundu laikā man ir jāpaēd brokastīs, jāsavāc bērns, jāatbrauc, jāiemiedzina bērns, un tad es varu trenēties pirmo treniņu. Goli labi? Ko nozīmē labi? Nu, dažreiz sanāk pagulēt, teiksim tā. Jā. Pirms pirmā bērna, kad bija pie tad, bija tā, tiešām es pētīju, skatījos, domāju, kā nu tagad būs, kā dzīvos. Kā trenēsimies, vai vispār sanāks trenēties, bet pēc tā pirmā bērna tik ātri Anastāsija atjaunojās, visos treniņos ņēma līdzi, tas bija tāds bišķi sākumā mazliet tāds kultūras šoks, kad kaut kur nometnēs braucām un atnāk uz treniņu Anastāsija ar visu bērnu, noliek un trenēs, tas bija kaut kas tāds nepieņemams. Mēs tā kā 60. gados, kad autobusā iekāpa pie baltajiem melnaizīm, ka visiem bija šoks, kaut kas tagad notiek. No otras puses šajā zālē tas bija ierasta lieta, tāpēc mēs tā arī ļoti šo zāli tik saka, pievilkāmies, jo šeit bija, ja tu šeit nāc ar bērnu, tas bija tikai plus. Un par to pirmo bērnu, kā atkārtošos, kad mēs tiešām meklēju, lasīju arī grūtniecības laikā, kā var trenēties, cik daudz var trenēties. Bet pēc otrā jau ar vienu izgāju cauri un viss ir, tad ko tad par to otro satraukties? Īstenībā pirmos mēnešus es mēģināju visu salīdzinot, un viss bija pilnīgi citādi. Protams, tā pieredze, kura man ir no pirmā bērna, tas tiešām ļoti palīdz. Tagad es esmu mierīga, ka es saprotu, ka bērns var raudāt tāpat vien, un tā nav mana vaina, ka bērns, piemēram, raud. Es uzskatu, ka otrais bērns man gājas vieglāk nekā pirmais, un vienkārši nāko ar bērnu uz treniņam, tas jau nav nekas jauns priekš manis. Un, protams, ir tādas dienas, kad es vienkārši jūtos tik produktīva, man viss sanāk, bērns paguļ, ar vecāku dēlu es varu tur padarboties, un mums viss tik forši sanāk. Otrajā dienā tu pamodies, tev 5:30 bērns pasaka labrīt, esmu izgulējies. Un vienkārši maza neguļ un uz treniņu nesanāk ierasties laicīgi. Un vienkārši tu atkal kā pa kalniem. Tu jūties atkal, ka nekas nesanāks, es nevarēšu sagatavoties. Tad otrajā dienā atkal tu mazliet paguli, viss sanāk. Un es atkal tur jūtos produktīvi un morāli izturīga un tā tālāk. Tāpēc, kā jau droši vien katrā darbā, ir tā, ka vienu dienu tu esi karalis, otrā dienu tu esi bedrē. Kā pa kalniem, bet man patīk būt mammai. Man ir liels prieks, ka man ir tāda iespēja būt par mammu, un es tiešām, neskatoties uz to, kā dažreiz ir tās dienas, kuras ir grūtākas, tas tiešām ir mans vislielākais sasniegums, ka esmu divu bērnu mamiņa, un man par to liels prieks. Es nesalīdzinu ar tiem cilvēkiem, kuriem ir 4 bērni, 5, man ir liels prieks, ka man jau ir 2 bērni. Pirmkārt ar to pirmo bērnu viņa nevienā brīdī nebeidza. Cik ilgi varēja ar vēderu trenēt, visu laiku trenējas, tā fiziskā forma nekur nepazuda. Un pēc dzemdījuma uzreiz spēja atjaunoties. Bet ar otro bērnu jau patraucēja Tokijo mēnesi pirms Tokijos Olimpiskajām spēlēm. Manas tās ir nepatīkami celi notraumēja. Un bija ļoti labā formā. Es pat savā dzīvē nebiju redzējis viņu tik labā formā, kā viņa bija mēnesi pirms Tokijo. Un tad tas celīts mazliet viņai to likteni pagrieza, un tās Tokijā tas celis vēl projām, līdz galam vēl projām nav sadzīst. Viss ir mēģināts, sākot ar tautu metodēm, gan arī ar ārstu ķirurģijām, bet tur ir kā beigās viss sprieda, nu, tas ir vienkārši laika zobs, no kur ir jāsadzīvo.
Un trenēties viņa var, izpildīt visu viņa var, vienkārši tas, ka cilvēks ir pieredzis, ka jūtās vienmēr perfekti. Ja nepatīk, ka kaut kas kaut kur mazliet nīd, un tad tas patraucē pagaidām pamazām ieskrieties. Vienai dienā šobrīd trenējies? Pašlaik, jā. Kad sanāk, tad es mēģinu arī pieslēgt fizio uzdevumus, tad to var izdarīt mājas ar gumijiem. Visu laiku vienmēr ir līdzi gumijas, kad sanāk pastrādāt, tad papildus strādāju arī mājas ar gumijiem, jā. Masāžas vēl saprot, jā? O, vakar tiku uz masāžu. Jau neceros, kad pēdējo reizi biju. Tā kā uz masāžu un rehabilitācijas procedūram būtu tiešām grūti izrauties. Jo īstenība mana sagatavotības līmenī un mana vecuma, kā teica, vairāk ir jāatpušas, vairāk ir jāvelta laiks rehabilitācijai, un par to ne tikai es, bet daudzi sportisti vienkārši piemirst. Viņi domā tikai par to, kā sevi noslogot treniņos, bet nedomā par to, kā atjaunoties. Un tas ir liels mīnus, un tā ir liela problēma tam, ka ir tik daudz traumu, man liekas. Tāpēc es mēģinu atcerēties par to, ka ir iespēja tad arī aizbraukt uz masāžu. Lūk, tā es saprotu, ka mana tā sportistes karjera neilgs mužīgi. Un to saprot arī Armands, un mēs mēģinām izspiest maksimālo, un katrs ar kaut ko upurē, mūsu ģimenes upurē, ar to, ka viņi varbūt neredz mums tik daudz un tik bieži, cik gribētos. Bet ļoti ātri paiet tas laiks, gan kā bērni izaug ļoti ātri, gan kā olimpiskais cikls un olimpiskās spēles arī tuvojas. Un kā es teicu Ivaram, ka šis gads būs diezgan sarežģīts, jo mēs abi esam ambiciozi un gribam tikt un cīnties par medaļām Parīzē. Un diviem profesionāliem sportistiem ar diviem bērniem, nu tā diezgan sarežģīti saplanot tu dienu, lai katrs varētu patrenēties divas reizes dienā. Vienkārši tu atnāc mājas, atdod bērnu, pēc tam samainies atkal, atdod bērnu, samainies un lūk tā. Pusvalam viņš armijā, jā, paņem aizies. jā, tie bija pirmie 3 mēneši, kad, nu, vienkārši ir jāpielāgojas, visu laiku kaut kas mainās. Sākumā jūs sarunājat vienu, ka, o, mēs viens otram palīdzēsim. Es pieskatīšu bērnu, pēc tam tu, pēc tam hop, armija. Tā, labi, kur tu esi? jā, bija tie 3 mēneši, ka tētis brauc mājas tikai brīvdienas. Bet, paldies meitei, viņa gulēja visu laiku pirmos 3 mēnešus. Un es domāju, esmu tik produktīva, es varu trenēties no rīta, vakarā. Ja viņa lielākoties visu laiku gulē. Tā. Tagad, jā, drusku ir jāpielagojas jau mazulītes režīmam. Jā, lēmums bija tāds jau kaut kur visu laiku jau iepriekš plānots un zināja, ka ja ar sportošanu viss ies labi un karjera būs stabila, tad es noteikti gribu kādā brīdī arī ģimenes pieaugumu un pēc tam arī mēģināt atgriezties, jo cevišķi biatlonā ir gana daudz labie piemēri, kas ir parādījuši, ka tas ir iespējams labi apvienot un pietiekam veiksmīgi arī atgriezties. Klau, bet kā saprasti, mēs tu uzrādi ļoti labus rezultātus, liekas, ka tikai vēl un vēl un vēl un pacīnīties par medaļām un vēl, bet nē, saprast un īsto brīdi un pateikt, nē, okay, es jūtos labi, man viss ir labi, gan jau būs vēl labāk pēc tam, bet es gribu prioritāti, piemēram, bērnu. Nu, kā sevi nomotivēšu ar šīm divām lietām? Nu, bija tā, ka varbūt kaut kādos teorētiskajos plānos bija, jo plānots arī varbūt nedaudz agrāk, bet tad tā arī bija, kad tad tas nešķita īstais brīdis un tagad likās, kad ir laiks un ir gana daudz laika arī līdz nākamajai olimpiādei, tā ka jā, šī sezona varbūt nav tik prioritāra un, protams, mēģināšu atgriezties un ceru arī uz labiem rezultātiem šo sezonu, bet jā, šo tagad, protams, pirmajā plānā ir ģimene un sportošana iet paralēli ar cerību, ka izdosies abus pietiekam labi apvienot. Nu, Klau, kā jūties mammas statusā? Kāds ir bijis šis laiks? Un cik tev ilgi tu esi mamma? Cik tev ir? Jā, tagad ir aptuveni 1,5 mēnesis.
sākums mums bija jā, diezgan sarežģīts un smags un diemžēl abiem ar veselības problēmām, bet šobrīd abi jūtamies labi un izbaudam Zviedrijas ziemu un viens otra kompānija, tā ka šobrīd sūdzēties nevaram. Un tava sportiskā dzīve, kā tu jūties, kādi ir treniņi, cik tu, kādas tās slodas lietas, kā tu jūti savu ķermeni, lai domātu par atgriešanos? Patiesībā tāds treniņu ātrums ir pārsteidzoši labs un šobrīd, jā, tieksim, vairāk fokuss ir atgriezties ierastajā divu treniņu režīmā, pavākt vairāk stundas un pagaidām vēl salīdzinoši nedaudz to intensitāti miksēt iekšā. Bet jā, jūtos pārsteidzoši labi, tā ka tas priecē un atliek lēnām nesteidzoties pa pakāpītēm likt klāt arī intensitāti un tad jau redzēs. Pauči, ka es dzirdu fonā skaņas. Kā mainīsies tava ikdiena? Jā, nu ir jāpieskaņojās arī, protams, Emīla režīmam, tāpat sanāk naktī celties, nedaudz mazāk gulēt, bet pagaidām esam tā tīri veiksmīgi piešāvušies, varbūt tās pirmās nedēļas mājās bija tāds grūtāks izaicinājums, tur tās dienas stundas pazuda ātrāk, bet tā kā mums tagad ir arī palīga līdz, tad ir nedaudz vieglāk, jā. Protams, ir ko pieskaņoties, bet nav tik traki. Pirmie trīs mēneši bija visu laiku es ar viņu biju un arī tā īsti neko. Varbūt nedaudz vingroju, jo dzemdību laikā es ieplēsu menisku. Nedaudz tas bija interesanti arī, kad var gūt arī traumu tieši dzemdībās. Bet jā, tad es biju tādā mierīgākā periodā un tad pēc tiem trīs mēnešiem sāku doties pie Ivara Ikstena un jā, sāku gatavot savu ķermeni un redzēt, kur vispār es atrodos ar savu ķermeni pēc tāda piedzīvojuma, kā jāsaka. Un tādā ziņā, man liekas, ka bija vieglāk atgriezties un arī iestrādāt to ķermeni, jo es baroju ar krūti, īstenībā nesen beidzu barot, un tad arī tas, man liekas, teva tādu ķermenim. Protams, tas izsmeļ rezervis no manis, bet arī sakompaktē atpakaļ to ķermeni, manuprāt, vairāk, lai atkal dotos šajā fiziskajā ceļā katru dienu. Kāds tev ir bijis šis gads īsmā noraksturo? Up and down, zobu nākšana. Nu, man liekas, to visi zina, jā. Tas ir up and down, tas ir tā kā viena nedēļa ir super, viena nedēļa varbūt neparāk superīgi, jā, tur tie, tas pots, jā, zobi, nezinu, kaut kas, vienkārši kaut kas cits. Mēs mazliet, mēs bijām pāris reizes Horvātijā, tur viņai patīk ceļot, bet viņai arī patīk mājās, nu, tas ir kā up and down, jā, visu gadu, bet man liekas, ir, es atceros vairāk tos ups nekā downs, jā, tā kā aizmirst to visu liktā, ko tu var aizmirst diezgan ātri, ja viņi pasmaida un paskatās uz teviem, jā, tas ir, jā, tas sliktākais vai, nu, grūtākais aizmirstās, baigi ātri, jā. Tenis ir sporta veids, kurā ļoti izpaužās ego. Nu, principā, tu esi viena pati uz laukuma, tu pati saplāno tur cīņu, stratēģiju. Protams, tev palīdz kaut kādā brīdī treneris un pirms tam visa komanda, bet, kad tu esi laukumā, nu, principā, tu tur cīnies ar sevi, pieņem lēmumus ar sevi. Un, ja tu tagad atnesi mājās un, kad tu esi pieredus vairāk vai mazāk dzīvot šādā veidā, tev nav tā, ka tev grauž ego, tu saki, nē, es gribu tagad tā, un tu man tagad meita, te kaut ko centies vispār izmainīt manu dienas plānu, man tā nevar, tad nav tāds bišiņ. Jā, no sākuma es domāju, ka būs tas ego, bet es arī mēģināju, jā, bet vairāk ego nav, jo viņi vinnē vienmēr. Mēs vienmēr zaudējam, vienalga, kas ir, jā, tāpēc tas ir tiešām, es man liekas, man ir vairāk pacietības nekā bija, arī uz laukumu, tas ir it kā labi, un arī dzīvē man bija vienmēr vairāk pacietības,
Un tagad vajag vēl vairāk pacietības un ego tur ir kaut kur down, lejā. Bet, nu, tas ir arī izaicinājums un tas ir arī forši, jo katru dienu tu uzini kaut ko jaunu par sevi un par viņu. Un, jā, viņi redz to dzīvi tagad savādāk nekā mēs. Jā. Viņiem būs 3 gads un, jā, viņai interesē viss. Jā, viņai interesē arī bumbiņas, arī, nezinu, tenis raketes, bet suns viņa arī interesē, bet viņam ir cits problēmas ar Aleksu, bet, nu, jā, ego vairāk nav tā pirmā vieta. Nav vairāk man ego. Cik grūti ir būt super labai mammai, ja tu salīdzini sevi ar sportā, ka tu esi maksimālisti, izdarīt visu, lai sasniegtu savu mērķi, un tagad atkal mājās, ka tu arī gribi veltīt katram uzmanību, sakārtot māju, katram ēdienu noteikti padomāt, tā tālāk. Es domāju, ka katrai māmiņai tā ir liela problēma, ka lielākā daļa no mamām dara ļoti daudz. Viņas dara visu iespējamu savam bērnam. Gatavo ēst, izklaidē viņu. Man liekas, ka agrāk, nezinu, 20 gadus atpakaļ, piemēram, mūsu vecāki, viņi tur nedomāja ne par kādiem pulciņiem, ne par kādu tur sagatavošanu. Viņi vienkārši pēc darba, ja bija tur 5 minūtes, viņi pavadīja to laiku ar bērnam. Tagad ir tik liela atbildības sajūta māmiņam, ka viņam visu ir jāpaspēj. Tev jābūt, nezinu, tev ir jāstrādā, tev ir jābūt par mammu, par labu sievu un tā tālāk. Ļoti daudz, kas ir jāizdara dzīvē, lai teiktu, esmu tiešām laba mamma, laba sieviete, laba sieva un tā tālāk. Un, protams, man ir tā, ka es visu dienu pavadu ar mazāko bērnu un man ir tādas sajūtas, ka es nevaru pietiekoši daudz laika veltīt vecākajam dēlam. Un man tā uzreiz, nu viss, nu, esmu slikta mamma, vajadzētu vairāk, vajadzētu labāk, bet, come on, mums katrai mamai ir jāpaslavē sevi par to, ka mēs izdzīvojam šo dienu, ka mēs visi esam dzīvi un vēl morāli gatavi nākamajam dienam. Es vienkārši abrīnoju katru mammu. Tas ir tiešām liels darbs. Liela morāla slodze, jo tu katru dienu, katru sekundi tik un tā domā par savu bērnu. Un tā, jā, tā ir liela spriedze. Un tā ka visas mammas, kuras savu bērnu nepameta, neatstē, tur jau ir labas mammas. Tagad es Francijā, kā klubi skatās to, ka okay, saprotu, ka viņi nevarēs 100% veltīt basketbolam, jo būs iespējami traucēkļi. Saslims mazais vai nedodies naktis negulētas vai kāda man būs skata treniņā vai spēlē. Tām lietām ir kaut kāda basketbola aprindās. Tu esi dzirdējis, ka ir kaut kāda kluba, kas tam tā kā nevēlas tur jaunās māmiņas vai tieši saka, mūsu politika ir jaunās māmiņas, mēs esam tikai par. Un kāda ir situācija Francijā? Jā, nu vispār tā globāli Francijā ir daudzās komandās jaunās māmiņas, kuras ir atgriezušās. Atpakaļ profesionālajā karjerā un tieši manā klubā trenerim arī ir 2 bērni, varbūt tāpēc viņš tā arī citādāk skatās to, bet šajā klubā noteikti viņi to atbalsta, jo treners teica, ka es ar to, ka man ir arī bērns, varu parādīt tās citas vērtības, ka tas ir iespējams, kad var apvienot atkal to sportu un šeit vispār nav ar to problēmu. Viņi arī ir atsaucīgi, ja vajadzēja bērnu dārzā kaut kādas lietas sakārtot un atrast tieši to dārziņu, kur labāk, kā labāk un jā. Tā kā šeit nevar sūdzēties un tā kā tu minēji vai kādu komandu un kaut kur dzirdējis, ka neņem tur bērņiems, pieņem, kad ir tādas komandas noteikti, jo tieši kā tu teici, ka treneri var sagaidīt, kad nebūs izgulējusies spēlētāji, bet es arī šeit trenerim pasaku, ja man nebija laba nakts. Pasaka, ka nebija, un viņš man pasaka, man arī nebija laba nakts, jo viņam arī ir mazie. Tad mēs pasmējāmies bišķiņ, bet kaut kā jau ir pierastis pie tām arī naktīm. Labāk vienkārši tā atkal ir sadarbība ar vīru, man liekas. Nu, kad ir jāmanidžējās un jāsaka, jārunā, jākomunicē, palīdz, tagad es aiziešu, tagad man vajag laiku sev pagulēt, atjaunoties. Es vienkārši atceros, kad bija tas pirmais bērns, es pienācu pie Fogeļa un pateicu, man būs bērns, es apsolu, es atgriezīšu sportu, un viņš tev vovovu mierīgi, Anastasija. Tev ir izvēle. Tu piedzemdi, un pēc tam tu izlemsi, tu atgriezīsies sporta vai neatgriezīsies sporta. Sanaks, nesanaks.
Un šie vārdi man tiešām tā noņēma nost to atbildības sajūtu, ka man ir jāatgriežas lielajā sportā. Un tagad es vienkārši paturu galvā šos vārdus, ka ja es atgriezīšos un tikšu uz olimpiskajiem spēlēm, cīnīšos tur par medaļiem, labi. Ja netikšu un nevarēšu tur startēt, tas arī būs labi. Kā arī runā ar psihologu, viņa pateica, nu, kas nu būs, ja tu nepaņemsi medaļu? Kāds nomirs? Es saku, nu nē, bet es taču gribu. Jā, bet kas būs? Tas nenozīmē, ka es tagad neko nedarīšu, netrenēšos. Es darīšu visu, ko es varu, un mazliet vairāk. Man ir liels stimuls, man ir liela motivācija, man ir divi bērni, un es gribu būt viņam kā piemērs, ka dzīve nedrīkst apstāties, ka viss ir iespējams, un jebkurā gadījumā, kamēr tev vēl ir vēlēšanas un tā deksme, tev ir jāturpina tavs darbs, kuru tu uzstādīji kā mērķi. Jo es jau visiem sastāstīju, ka es gribu to medaļu no olimpiskajām spēlēm, un atpakaļ ceļa nav. Ok, pēc dzemdībām paiet laiks, kad tu mm-hmm. pirmo reizi devies kortā vai vienkārši kaut kādas sportiskās aktivitātes? Es pagaidīju, man liekas, kādu mēnesi, 4 nedēļas, jo man bija, kā tas saucās, Keizergriezens man bija. Un pēc tam es sāku mazliet kustēties, iet pastaigāt, tas nebija nekādas problēmas. Un jā, pēc kādiem 1.5 mēnesi es izgāju uz laukumu pirmo reizi, bet arī es sāku trenēties vienu, divas reizes nedēļā, jā, pa stundu kaut ko vienkārši, lai pakustēties. Jā. Un tā kā jau mājā, kad varēju spēlēt ārā, tad es, man liek, mazliet vairāk sāku trenēties. Jā. Mm. Bet arī tas ir viss tagad jāplāno 10 reizes un jāplāno vēl 11. reizi, ja varbūt 10 reizes nesanāks. Jā, un tāpēc es netrenējos, es nespēlēju tenisu katru dienu. Jā, es mēģinu varbūt kādas 5 reizes nedēļā uzspēlēt, dažreiz 4 reizes. Man ir fitness programma, man ir citas lietas, jā, bet jā, ar bērnu es nevaru vienkārši visu laiku trenēties. Jā. Man nav tik daudz laika. Jā. Es arī gribu būt ar viņu. Mums ir arī mums ir palīgi. Ronijs man arī palīdz. Jā. Mums ir aukli, mums ir omas. Jā. Bet beidzot, es gribu arī redzēt, kā viņi izauga. Jā, tas pirmais gads, man liekas, tas ir man arī svarīgi. Jā. Cerams, ka nākamgad es varēšu uzspēlēt nevis pilnu sezonu, bet kā būs, jā, kā būs, ka man ir 12 protected ranking turnīri, jā, ar to special ranking, un es plānošu ar meitu, tā kā nebūs, ka es spēlēšu 25 turnīrus gadā, jā, man arī jāplāno labāk, un man ir arī 34 gadi, es nevaru 25 turnīrus spēlēt, bet es pamēģināšu uzspēlēt pilnu sezonu, jā, izskatās tā. Es pilnīgi atbalstu to, ka sportistes grib apvienot tagad mamiņas lomu kopā ar turpmāko sportistes karjeru. Es uzskatu, ka mums Latvijā ir visas iespējas, lai to darītu. Paldies Latvijas Olimpiskajai komitejai, paldies Latvijas cīņas federācijai, Olimpiskajai vienībai par to, ka nu, tiešām man ir visas iespējas apvienot sportu un savu darbu kā mamiņu. Mammu. Es varu visur ņemt līdzi bērnu, neviena brīdi man neapstādināja to finansējumu. Visu laiku teica, Anastasija, labi, mēs nekur nespiežam, paldies tev par visu, ko tu jau izdari, un paldies par to, ka tu turpini. Neviena brīdi nebija tā, ka man pateiktu, ka nu, dzemdes ir rezultāta nebūs, izdīsim projām. Vienmēr atbalstīja, un par to tiešām liels paldies. Loģistiski nu, jāskatās, kā ir. Ja? Kad tu ar bērniem lidot, ar bērniem arī numurā dzīvot un vēl turnīru spēlēt. Ja? Jo tā kā Ronijs ir mans trenēs, bet viņš ir arī tēvs Aleksandrā. Ja? Tāpēc tas ir arī vēl grūtāk. Ja? Jo mums vajag aukli vai omu vai kādu mazai, kad viņi būs līdz. Ja? Bet redzēs, kā būs. Protams, man gribētu translēt tikai to, ka man viss tik labi sanāk. Varbūt arī no malas tā izskatās, ka
viņa var ar bērnu aiziet uz treniņu, viņa var braukt sacensības, treniņu nometnes, visur ar bērniem, cik viegli viņai tas sanāk. Protams, ka bija kreizi dienas. Bija tā, ka man pat ir video ieraksti, ka es treniņu laika taisu tos pēdējos uzdevumus, un man blakus stāv bērns un vienkārši bļauju. Bet es sapratu, ka es tagad nevaru atlaist trenažieri, jo man būs jāsaka viss no jaunā. Un bija arī mājas, ka es staigu un prasu 3 mēnešu bērnam, ko tev vajag, ko tev vajag. Tu esi paēdis, tev ir savs pamperis, tu pagulē, ko tev vajag. Un viņš neatbild. Medeļu. Jā, medeļu varētu būt. Lūk, tā, protams, kā jebkurai mammai ir ļoti grūtas dienas, kad tev vienkārši liekas, ka viss, nu, es vairs nevaru pavilkt. Tāpat kā ar treniņiem. Kad ir grūts treniņš, tu vienkārši apgulies un saproti, ka es vairs nevelku, es vairs nevaru, es vairs negribu. Bet pēc tam no rīta tu paguli, pamodies un saki, o, kur ir mans mīļākais sporta veids, esmu gatava atkal strādāt. Tā ir ar mamiņu dienam arī. Kad no rīta tev bērns pamostas, viņš pasmaida, un tu domā, Dievs, cik es esmu laimīga. Vai kaut kur runā par to, kāds speciālists, piemēram, sportisti, kas grib atgriezties pietiekam ātri, tuvojas, piemēram, olimpiskās spēles, vai to atgriešanos var ietekmēt, vai ir klasiskās dzemdības vai ķēzargriežiens? Tur tādā veidā vispār var mērīt kaut ko tam līdzīgu, ka ok, tad būs ķēzars, tad tu ātrāk varēs atgriezties. Nu, wow! Šis ir nu, tāds jautājums, es neņemšos nosvērties par kādu no dzemdību veidiem, jo, ja mēs skatāmies, ka ķēzargrieziens tā ir vēdera operācija, tāda abdominālā operācija, nu, kas protams, nu, arī ir nu, tur nepieciešama sava rehabilitācija un ņemam vērā, ka tur, nu, tāda, es domāju, ja tas ir domāts tā, ka apzināti jāizvēlās, tad, nu, nenosvēršos nevienā no otrā virzienā, bet dzemdību veids noteikti ietekmē to atjaunošanos un kaut kādu vēl individuālu faktoru arī, vai tās ir vaginālas dzemdības, tur jau arī ir, vai tur ir bijuši plīsumi, vai tur ir rētaudi, tāpat arī ķēzargrieziens arī tur ir rētaudi, nu kā tas viss, un tā kā jā. Ko sievietēm saka? Klasiskās ātrāk, pēc klasiskajām dzemdībām ātrāk var atgriezties. Vai ķeizars ir tas, kas tev, nezinu, vai tur ir kaut kāda starpība, vai par to runā, ko izvēlēties, ja grib ātrāk atgriezties? Nerunā vispār, man liekas, Reini. Nu tā, es tieši saku atkal, tas ir tas lauciņš, kad vajag to fizioterapeitu tieši, kas sadarbojas ar sportistēm. Ko un kā labāk arī tieši tajās dzemdībās. Un tad atkal iesaistīt vecmāti līdz ar to, ja ir tā fizioterapeita, kas sadarbojās ar sportistēm. Un arī elpošanas tās visas tehnikas runāt, jo es domāju, ka mums arī atšķirās tā elpošana. Nu, novērot kādu tā elpošanu, jo arī katrā sportā noteikti atšķirās, kāda ir tā intensitāte katrai sportistei katrā sportā. Un tad, jā, tur jau, man liekas, var iet ļoti, ļoti visā tajā dziļi un saprast, ko un kā, lai pēc tam tā atgriešanās būtu pēc iespējas ātrāk, bet ļoti kvalitatīva, es domāju tā, jā. Man grūti pateikt, es tiešām neesmu saskārusies ar šādu jautājumu. Ņemot vērā, kad es vēl arī esmu tā kā dūla, un tad tur vairāk tomēr runā par šo dabīgu dzemdību bonusiem un tā kopumā, kas ir veselīgāk gan mātei, gan bērnam, veidojot viņu attiecības. Tad šeit ir pilnīgi cits stāsts, kas tiek izcelts, un te ir runa par to, kā atgriezties ātrāk tajā sportā un bez iespējas, lai būtu mazāk šī te īsāks rehabilitācijas un atjaunošanās periods. Un man ir grūti pateikt, jo tāpēc, ka šeit ir ļoti daudz nezināmie faktori. Vaginālas dzemdības var būt ļoti vieglas, ļoti ātras, bez komplikācijām, dabiskas un atjaunošanās notiek ātri. Pēc ķēzargrieziena nu, varbūt tāpat, vai ne, bet tās kopējās rekomendācijas un tās vadlīnijas, kas šobrīd ir, tomēr runā, ka nu, tie 3 mēneši, nu, tas minimums jebkurā gadījumā ir rekomendēts. Nav tā, kad ir stingri akmeni iekalts, protams, bet rekomendēt 3 līdz 6 mēneši pēc dzemdībām atgriezties pie skriešanas, jeb augsts intensitātes slodzes, kas ietver brieciena elementus. Neatkarīgi no dzemdību veida. Vai ir sporta veidi, kuros varbūt no pieredzes saka, es nezinu, tur
jāšanas sports, kur vai skriešana, vai lēkšana, kur ir tie tādi varbūt bīstamākie sporta veidi tieši pēc dzemdībām, kur ir laikam lielākais trieciens, ja? Jā, tas, kas ir, jā, tās ir tās trieciens, jo trieciens, teiksim tā, tieši caur pēdu, nu tādā tiešā veidā tiek aiznesta absorpcija uz iegurņa pamatni, jeb uz iegurņa to apakšējo daļu, un tā ir liels slodzi, tāpēc arī, nu, pirms uzsākt tādas ar triecieniem tādu lielu, nu, tāds skaits augsts intensitātes slodze, atšķirībā, piemēram, no, nu, riteņbraukšanas, ja, kur nav, nu, viņa ir savādāka slodze, protams, bet viņai nav šie triecieni elementi, viņa runā par iegurņa veselību, tad iegurņa pamats veselību, tad mazāk riskanta, teiksim tā, tāpēc arī tā slodze jākāpja pakāpeniski, ja tie triecieni, kaut kādi tādi lecieni, tad tos, nu, pagaidīt tam ķermenim, ļaut atjaunoties un pakāpeniski arī dzen piedāvāt tam ķermenim un skatīties, vai viņš spēja reaģēt uz šo slodzi bez kaut kādiem simptomiem, nesturēšanu, sāpēm, spiedienu sajūtu, iegurnī. Tad pakāpiens piedāvāt vairāk, bet, nu, kā jau es teicu, rekomendētas tās 3 līdz 6 mēneši, kas iespējams izklausās daudz no vienas puses, no otras puses, droši vien, ka tas augsts līmeņu sportā, es domāju, ka tas ir daudz, bet sievietes dzīve, nu, jā, tā divas dažādas lietas, laikam, vai ne?